Kristēri. Novecot pensionāriem nav ļauts. Pavisam nesen iepazīts mobilais telefons un plauktā vēl nav nolikta instrukcija jaunajai Virzemes televīzijai, kad atkal jauns pārsteigums. Latelekom sācis pārēju uz elektroniskajiem rēķiniem. Tādējādi tikšot ietaupīt nevien līdzekļi, bet arī saudzēt dabu. Katram stacionārā telefona abonentam tiks izsūtīta vēstule ar piedāvājumu bez maksas saņemt telefona rēķinu savā e-pastā. Bet ja tomēr ir vēlme savā pastkastītē ik mēnesi saņemt ierasto papīra rēķinu, par to papildus būs jāmaksā 1,21 € mēnesī. Rēķina izdruka, sapakošana, piegāde maksā. Nu, tā ir tā daniņa, kas visai ir bijis uz mūsu pleciem. Nu, šobrīd, kad es apkārt ir iespējas dažādi veikšos norēķins, tad ir pieņemts sēmums, ka mēs par to informējam, ka tas ir tāds nu, iespēja. Vecajiem ļaudīm gan e-pasti, internetbankas un elektroniskie rēķini ir īsts svešvārdu birums. Jā, ko tas saprast, elektroniski visur uz datoriem, ja? Jā, tas nozīmē, ka jums iegādājas dators, ja? Nē, jums variet arī bibliotekā atvērt e-pastu, vai jūs ziniet, kas ir e-pasts? Zinu. Ziniet? Jā. Ir jums tāds? Nav. Vai jūs tad mākiet atvērt? Nemāku, tāpēc, ka man dators nav, nekā nezinu. Arī bibliotekā, kur internets ir pieejams, par brīvu stāst, ka pagastā to izmanto tikai apmēram 15% iedzīvotāji, no tiem tikai 5% pensionāri. Spējat iedomāties, ka jūs tagad varētu apgūt, kas ir e-pasts un kas ir internetbanka? Nu, varbūt, ka grūti būtu. Jā, varbūt, ka būtu grūti. Es tā neesam neiedziļinājušies, neko es nemāku tā. Nezinu. Tie, kuriem ir bērni un mazbērni tepat līdzās, cer uz viņu atbalstu. Pārējie, kas jau gadu kā maksā par pensiju saņemšanu mājās, visticamāk atkal ciešāk savilkšot jostas un maksāšot prasīto. Maksāšu nākošo, kamēr būs no kā maksāt. Un ja ne te būs jāatsakās no telefona, no visa, tad veciem irstiet nostrumi cauri ir. Vēl gan ir iespēja piezvanīt uz 177, noskaidrot rēķina summu, ņemt līdzi veco papīra rēķinu un doties uz pastu. Pārējo uz elektroniskiem rēķiniem tikšot pabeigt līdz gada beigām.